Sveiki, skatītāji! Prieks tev atkal redzēt Asus ROG Baltics YouTube kanālā, kur šodien es, Lauris, no lielākā latviešu tehnoloģiju kanāla Consumer, pastāstīšu tev par, nu, es nebaidīšos teikt, ka Mothership otro versiju, proti par laptopu, kurš nav laptops, bet ir kaut kas, nu, ne no šīs pasaules, un noteikti kaut kas, kas iepriekš nav redzēts. Asus tiešām var pamatot lepoties ar šo inženierijas un es nepārspīlēšu paraugu. Viena lieta ir veidot jaudīgus laptopus, kā arī jaudīgus gaming laptopus, bet pilnīgi cita ir to visu ielikt tieši tik plānā šasijā. Iepakojums un kaste ir pirmais, kas nodot, ka iekšā ir kaut kas patiesi iespaidīgs. Tik futuristisku iepakojumu vēl īsti nebiju redzējis. Tās detaļas, tie akcenti. Parasti laptopu kastes ir no diezgan nekādas un neinteresantas. Jā, šī nav pašu Asus pats smukākā kasta, bet, nu, jebkurā gadījumā pietiekami lieliska. Pats laptops, jeb drīzāk jau planšete, ir pilnīgi jauna produktu kategorija, kuru Asus ROG piedāvā. Mēs esam pieraduši pie TUF sērijas laptopiem, Strix sērijas, Zephyrus, bet šis Z13, līdzīgi kā arī X13, ir pilnīgi jauns segments, un tas ir uzbūvēts tiešām iespaidīgi. Protams, ka planšetes izmēra ierīcē neviens negaida, ka kaut kas kaut kur kustēsies. Lai arī ne monolītas uzbūves, visas detaļas, no kurām sastāv šis laptops, ir saliktas kopā ļoti precīzi. Nostrādātas ļoti precīzi un man reāli patīk, ka kā tādu akcentu ROG ieliek šim laptopam arī aizmugurē RGB izgaismotu lodziņu, lai varētu nedaudz paskatīties iekšā uz šīs planšetes reālajām komponentēm. Bet nē, tur nav īsti nekas iespaidīgs, ko redzēt, tas var būt tā sērīgāk, bet nu, šim vispirms ir inženierija, tikai pēc tam smukums, bet tāpat šis ir smuks. Tam jau ir iekšā iebūvēts statīvs, nu, gluži kā Asus pārnēsājumiem monitoriem. Tas nav pārāk stīvs, bet tāpat notur planšeti te jebkurā slīpumā. Un jā, to var arī turēt vertikāli, bet nu, Windows ierīcēs no tā jēga mazāka. Ko tieši tu darīsi ar vertikālu gaming planšeti, vai ne? Ok, šīs lietas jau ir iebūvētas, bet papildus klāt nāk arī klaviatūra. Tā pieliekas pie datora ar magnētu un turas pietiekami stipri. Parasti šādām klaviatūrām ir viens milzīgs trūkums, proti tās neizgaismojās. Bet šai, un arī X13, tā ir izgaismota. Lai arī ne ērtākā ierīce, kuru turēt gultā klēpī, tomēr uz galda klaviatūra ir ļoti stabila. Jā, nu vispār 13 colu ierīcēm ar tāda paša platuma kā ekrāns klaviatūru, vietas parasti pietrūks, tomēr kopumā jāsaka, ka rakstīšanas pozīcija ir pietiekama. Nu ar lielākām plaukstām jau būs bišķiņ jāpadomā. Taustiņa ir standarta čiklet tipa, nekas ārpus ierastā. Bet kas ir ārpus ierastā, ir šīs planšetes iekšas. Lai arī uz papīra lasot specifikāciju un neredzot, kas tā ir par ierīci, varētu domāt, ka nekas pārsteidzošs vai nekas īpašs, šai ierīcei tā nevar darīt. Nu vienkārši nevar formfaktors pats par sevi, kurā ir satilpināts šīs lietas, spēlē galveno lomu, un šajā mazajā šasijā ir salikts iekšā viss. Visā ar piedāvājumā ir trīs modeļi. Lētākais un švakākais ir ar iebūvēto Iris Xe grafikas karti. Šis konkrētais ir ar iekšām, kuras varētu likt iesvīst jebkuram budžeta gaming laptopam. Tas ir Intel i7-12700H procesoru, Nvidia 3050 video karti, tiesa nepilno, iekšā ir 16 GB LPDDR5 operatīvā atmiņa, kā arī 512 GB M.2 formfaktora NVMe PCI Express 4.0 atmiņa. Vispār šī planšeta atbalsta arī XG Mobile, jeb Asus ārējo videokartes pieslēgšanu un videokarti. Bet šoreiz man tā nav īsti par rokai. Un tā ir interesanti tas, ka tā gan ne tikai spēja lādēt šo planšetu, bet arī iedot pilnas līdz pat RTX 3080 sērijas videokartes jaudu vai atjaunotajā versijā ar Radeon 6850MXT. No portiem pašā planšetē nav nekā daudz, bet viss ir pietiekoši. Ir Thunderbolt 4 ports ar Power Delivery, ir microSD kašu lasītājs, USB 2.0 A tipa ports, USB-C 3.2 Gen 2 ports, kurš atbalsta DisplayPort un arī dod ārā G-Sync. Nu tepat mazā šasijā ir viss, ko vajag, lai šis stāvētu mierīgi blakus nu, kādam jaudīgākam gaming monitoram, un tu varētu mierīgi spēlēt un pa lielam bēdu nezināt. Nu, nedaudz par testiem, tad ir pats bez XG Mobile ārējās videokartes. Šis ir īstenībā diezgan spējīgs. Īsumā nolēmu paskatīties, ko tad tas spēj uz dažām populārākajām spēlēm. D
displeji šiem Z13 būs pieejami principā divi. Viens krāšņs 4K 60 Hz ekrāns, vairāk lai baudītu saturu un kādu spēli tīru 60 Hz, bet otrs būs Full HD 120 Hz ekrāns. Un tas jau vairāk ir orientēts uz gaming. Kā jau teicu, nopietnākām situācijām šo prasītos pieslēgt pie ārējā monitora, kaut vai izmēra dēļ. Bet nu, ja visi striķi trūkst, varēs arī ar šo pašu displeju iztikt. Pats ekrāns, gan tiesa ir jāmin, ir 16:10 malu attiecība, kas nozīmē, ka produktivitātes lietas, kā piemēram sērfot internetā, darboties ar dokumentiem, dos tev papildus vertikālo vietu. Video un īpaši spēlēs, displejs turpinās rādīt mums jau ierasto 16:9 malu attiecības bildi. Displeja spilgtums ir 500 niti, kas ir krietni virs vidējiem 450 nitiem, tātad īpaši gaišās vietās tas būs maķinīt vieglāk saskatāms. Funkcionāli šis tiešām ir diezgan universāls vērķis, un pirmā lieta, kas ir jāmin no funkcionalitātes, ir tas, ka šim ir iekšā Max pārslēgšana, kas nozīmē to, ka caur Armory Crate aplikāciju ir iespējams ieslēgt planšetē režīmu, nu, ka tā strādā ar iebūvēto videokarti vai arī pat tiešo uz displeju nodot grafisko signālu. Gluži kā stacionārajos datoros. It kā jau smieklīgi skan, ka nu, šitik plānā ierīcītē, kur videokarte ir jau uzreiz aiz displeja, kaut kur ir jāvada video signāls. Bet nu, realitātē tā ir. Un tad šis Max palīdz izveidot šo tiešo savienojumu. Noteikti ir jāmin, ka tas arī automātiski nozīmēs, ka ierīce patērēs vairāk jaudas un baterijas darbības laiks ievērojami samazināsies. Tā ka iesaku sekot līdzi savai baterijai šajā ierīcē. Bet ja to negribas darīt, tas ir sekot līdzi. Ir arī tās nu, hibrīda režīms, kas ļauj ierīcē pašai izdomāt, kad ir nepieciešama šī videokartes pilnā jauda un kad pietiks ar integrēto videokarti. Vēl no tādām dzīves kvalitātes uzlabojošām lietām jāmin, ka šis atbalsta arī dažādus gamepadus, ja pultes, kuras var pievienot klāt. Tam ir arī skārien jūtīgs ekrāns, un tā kā tam tāds ir, tad Asus līdz arī iedod Asus Pen, lai vari bakstīties pa ekrānu. Noteikti īstenībā noderīgi. Starp citu, vēlos arī vēl pieminēt, ne tik daudz šīs ierīces kontekstā, bet vispār, ka Steam ir iegūstama Asus ROG spēle vai pat programma, labāk teikt, kā Asus ROG Citadel XV, kas ir vieta, kurā daudziem produktiem ir iespējams aplūkot gan specifikācijas, gan 3D renderētus foto. Tas varētu īpaši būt interesanti tiem, kuri nu, vēlas tā kārtīgāk aplūkot kādu no ROG precēm, ja par to nav bijis video ne manā kanālā, ne šeit pat Asus ROG Baltics kanālā. Nu tad, kopsavilkot, šis ir pilnīgi noteikti stilīgs bez gala gadžets un viennozīmīgi jaudīgākā Windows planšete pasaulē. Vispār jau arī pat nu, gaming planšete kā tāda. Nu, kura vēl spēs laist normālā kvalitātē mūsdienu lielās spēles? Nu, nemaz nerunājot par mazajām. Nu, īsti jau, ka neviena. Un es šo uzskatu par konkrētu Asus fleksošanu, jo citiem tagad ir jādomā, vai viņu inženieri spēs sekot vai nespēs. Lai arī netik jaudīgs kā gaming laptopi, bet pie šī ļoti plānā formfaktora, nu, beidz, nu, te nav ko īsti piesieties. Ir jānovērtē iespētais, sasniegtais un piegādātais, kas vairs nav koncepts kaut kāda tur, nezinu, inženiera plaukta, bet potenciāls ieskats tajā, kā liela daļa nākotnē varētu patērēt videospēļu saturu. Ar to tad arī šo video noslēgšu. Paldies, ka noskatījies šo Asus ROG Baltics video. Noteikti piesako kanālam, lai redzētu arī citus Asus produktu video un nepalaistu garām kādu no nākamajiem, kuri šeit parādīsies. Viennozīmīgi nospied laik zem šī video, ja tev patīk datorspēles un jaunākās tehnoloģijas arī, un mēs ar tevi principā jau tiksimies kādā no nākamajiem Asus ROG Baltics video. Atā!